one. Carmen. Now get your nose on my money. Kur es esmu? Es to vietu nepazīstu. Šitā ir dīvaina vieta. Es to vietu nepazīstu. Vai es esmu zem zemes vai augšu? Kas tu šeit? Okay. Tās ir puķis ļoti vecs, tāpēc viņas nav ļoti dzīves, viņas ir ļoti mirušas. Un tas ir gan bēdīgi, priekš dzīves. Tas ir koks. Viņa nav lapu. Jo ziema bija. Šis ir pavasars. 4. aprīlis. 2016. gads. Es nezinu, kā šitā informācija vispār dabūja. Tās ir šūpoles, kur bērni tur šūpojās. Interesanti! Tā kā es to jau nezināju! Protams, ka to zinu. Tās ir miskas. Viņas ir ļoti smildīgas un ļoti vecas. Tāpēc tur ir mušas. O, ne jā, mušas, bet odi. Tās arī domājas tā, kā gribētāji. Kā šitā, kas es nezinu, kurš dabūja šitā informācija, bet kurš šito man informācija dara ir dumīti? Bet nē, nav. Jo viņi atcerēs, ka tie rodi beidzot. Neviens neatcerās to. O, kas šitais? Tas varbūt kaut kur dzīves vēloties paklavēt. Jā. Viņš ir pārāk ciez nevērē neko tā dzirdēt. Interesanti! Tas ir mirs. Tas ir zinnieku tīkls. Tu var nopirkt Spider Shider. Tikai 90 zelts. Nopirksiet? Nē. Kas tas tāds zelts? Tie ir divai naudas šitie pasaulē. Jāpaskats. O, ka mans dievs, cik mans zelts! Man ir 100 zelts. Es varu nopirkt, bet nē, es negribu nopirkt. Eju kaut kur tālāk. Tadadadī! Kas tas bija? But nobody came. Ko? Kā es tiku uz LV? Kā mans LV tika līdz 20? Un kā pēr man HP ir 94? Kas tu tāds? Nu, protams, ka sēns. Paga, vat šito vietu neatceros? Sēns. Es atceros, bet es neatceros manu vārdu. Ā, jā, mans vārds bija Kera. Tās ir ļoti mirušas puķis, tev nepatīk tāda izskats. Tā ir kaut kā dala. Aizrakt. Jā, man sauc Kera. Es atceros tagad. Šitas ir undergrounds. Atceros visu tagad. Šeit esmu jau biju šitā ar otrā reize. Bet kā visi nav miruši? Un kā man savu vēju ir vēl man projām 20? Un mans HP ir 94, bet visi dzīvi. Es nešķiprotu vairs neko. Tas ir ceļš. Uzmanību par kur tu eji. Jā.
Tas vads bija spēļš. Tas bija ļoti ātra mašīna. Ceru, ka tas... Ceru, ka tas nebija vat, papairis. Papairis tu vispār būtu labā. Es esmu jokojis, būtu sliktākā diena. Kas tu šeit? Tu čantini? Tu pilnī nobijas, tu ej prom! Brokovič, nenormāls uz savu mašīnu, bet... Es jūtu, kāds man aizsika. Pagad, te neviena nav. Man aizsika pie pleca, bet ne jau aizmugurē. What? Bet te nekā arī nav. Nope. You escaped safely. Man, that was crazy. I escaped. Tu izmuki. Izmuki. Dzīves. Ak, Dievs! Sēdus pat vērē. Man kā nevis nogalē, oh my god! Es tā kā nep, flī. O, nē. Tā neviena nav, what the heck? Šitais paliek bišķi traki. Interesants koks! Vēlēties paskatīties! Tas koks ir ļoti vecs, tur nekā nav iekšā. Vai tu gribi izrakt bedri? Mhm. Tu atradi 5 zeltus. Jē! Tā, tagad man ir 105 zelti. Perfekti. Ai, mašīni! Noteikti papairs maina savas mašīnas. Pāras. Du. Man ir tādas sajūtas, ka kāds man sakot, bet es baidos grozīties. Kas? Kaut kas noplīs. What? Es tur nesaplīs. Sēns, beidz man sakot. Es zinu, ka tu man sakot. Ha! Kur? Viņš tiešām teleportēs kā boss. Uz kalnu es māku uzkāpt. You cannot climb up the wall. Tu nevari uzkāpt uz kalnu. Es tevi nogalināšu. Es varu tevi uzkāpt augšē. Tās var tikt te augšē. Es esmu meisters! Es uzkāpu augšā! Wow, tas ir nektīgi! I believe I can fly! Tu ir boilis, tu ir ļoti augsts! Dzīve! Tuc! Pagaid, tas ir zirnektīgs, var kaut ko tur nopri, ja? Zirnekļu donuts! Tikai... 1000 zelts.
Nē, man nav pat 1000. Man tikai 105 zelts. Nu, vispār vairs jau nav 105 zelts. Vispār jau ir, nu, 989 zelts. Tad es tieku 1000 zelts. Bet, nu, es nepirku Spider Donut. Nezinu, kāpēc tāpat man vai. Daddy, don't be so sure, you don't need that. Zirnikli! Kas notiek šeit? Tu atrodi koku zadiņu. Noplēst? Nē. Kā tas noplēsās? Skriet? Jā. Atradu! Mm-mm.